Reiz lācis ar vilku gāja gar zīlītes ligzdu. Vilks, rādīdams lācim ligzdu, teica: "Re, kur zīlītes pils." Lācis uz to atbildēja: "Tā jau nav nekāda pils, bet vienkārša būda." Zīlīte par to ļoti apvainojās un uzaicināja zvērus karot ar putniem un tiem, kas lido pa gaisu. Lācis ar vilku tam piekrita, jo par savas puses uzvaru viņa nešaubījās. Lācis gāja pie visiem zvēriem un pateica, lai rītā sagatavojas uz kauju. Zvēri iecēla lapsu par vadoni un norunāja tā: kad lapsa nolaizīšot savu muguru, tad visiem esot jābēg. Zvēru norun noklausījās pūce un paziņoja to putniem. Otrā dienā, kad sākās kauja, sirsenis uzlaidās lapsai uz muguras un tur iedzēla. Lapsa no sāpēm iekliedzās un nolaizīja sāpīgo vietu. Zvēri to redzēdami aizbēga, jo tā bija norunātā zīme, un cīņa izjuka. Tā putni zvērus uzvarēja, bet lācim bija visu putnu priekšā zīlītei jāatvainojas.